Tā kā es ģimenē biju trešais bērns, vidējais. Bērnībā es saslimu ar bronhiālo astmu ļoti smagā formā. Kad ārsti mammai teica, ka ilgāk par 7 gadu viņa nenovilks, jo es jau tik smaga forma, ka alerģija man bija no dzīvniekiem, no visādiem putekļiem, no laika apstākļiem, no vispār tā slimnīcas caurām, teiksim tā, viena slimnīca un sanatorijas, ko es atceros lielāko daļu. Bet tas vēl bija tāds, varētu teikt, ka to varētu dzīvot, bet man ģimenē, kad man nomira tēvs, man bija 6 gadi. Un tad manā ģimenē ienāca auģu tēvs, kuram traucēja mana slimība. Jo bija tā, ka ja mamma teica, ja reiz ārsti noteikuši tādu diagnozi, ko tur cīnīties. Apmēram bija tāda arī sajūta, un viņa nepirka zāles. Vienkārši es neatceros, ka viņa man dotu zāles. Tā es varēju secināt, ka viņa par to tā daudz nerūpējās. Bet bija tā, ka naktis man bija jāguļ uz tiem spilveniem, kas bija pilni ar vistu vai ar zosu spalvām, kas man bija kategoriski aizliegts. Mājā mums bija daudz suņu, daudz skaķu, kas man bija kategoriski aizliegts. Un tad likās, tās ir tāda bezrūpība. Tu zini, ka tev bērns mājā slims, un tu nedrīksti mājā nekā tā turēt. Un likās, ka tas viss bija dubultā. Un tā bija tā, ka katru nakti man bija lēkmes, un lai dabūtu kaut drusku gaisu plaušās, tad tur vajadzēja rauties, kā es vienmēr teicu, sportot melnās miesās, lai tu varētu ievilkt to gaisu. Un tas nozīmē, ka tev visi bronhi tā čīkstēja, ka pat kaimiņi dzirdēja, ka man ir lēkmes naktīs. Kā audža tās vienmēr teica, visu nakti malku zāģē, gulēt nevar, rīt uz darbu jāiet. Viņš mani lādēja un visādiem vārdiem apsaukāja, un es to vienmēr dzirdēju, un es domāju, kāpēc ar mani tā notiek, kāpēc ne ar vienu citu cilvēku tā nenotiek ar bērnu. Man ļoti smagi to dzirdēt, un es sapratu, ka man neviens nevēlas. Jau to jūti, to atraidīšanas garu, ka tu neesi mīlēts pie tevis naktī, neviens necēlās, ka tev bija lēkme. Tu biji tā kā pamest uz nāvi. Jā, un es naktīm sēdēju, lai varētu vismaz sēdus kaut ko ievilkt. Un tas bija, protams, es segu liku mutē priekšā, lai neviens nedzirdētu, bet to skaņu nevarēju noslāpēt. Tur viss māja rībēja, ka man čīkstēja viss bronhi. Sanāc, ka pašai bija jācīnās par savu dzīvību. Es pati cīnījos. Un cik gadi bija jau tad, kad tu sāki to cīņu? Tad jau man bija 7 gadi. 7 gadi vecumā jau šitā? Jā. Un man bija bailes iet pie spoguļa redzēt sevi, jo es izskatījos šausmīgi. Jo, ja tu jūti tādas mokas, teiksim tā bērns, kurš naktīm neguļ un dienā viņš meklē iespēju, lai izietu ārā un dabūtu to svaigo gaisu un izjustu, kas tas ir normāla elpošana. Un tad tu jūti jau, ka nāk vakars, un tu saproti, ka tev visu nakti atkal būs lēkmes. Un tu zini, ka tev viens nepalīdzēs. Un tas, ka tu nevari ēst, jo tev nav apetītes, jo tu neesi gulējis, un tu esi izmocies, un kaut ko ieraudzis spogulī tādu, ka tu pieeji, no tevis tur nekas nav pārpalicis. Domāju vispār par likteni, domāju, kāpēc man tā, kāpēc citiem bērniem tā nav. Jā, es domāju, kāpēc tieši es. Un tad es biju dzirdējis no tādiem veciem pensionāriem, kur jau sēdēju soliņu, stāstīja par sargeņģeli. Es domāju, sargeņģeli, kas tas tāds ir? Nekad nebija dzirdējis. Tad viņš tas katram cilvēkam ir pieliks sargeņģelis, kas viņu sargā, un es domāju, man tādu nav. Man viens nesargā. Tā kā tu nevienam šai pasaulē neesi vajadzīgi. Tu esi viena, kurai jācīnās par savu dzīvību un izdzīvošanu. Un tad es biju dzirdējis no citām tantiņām, kuras teica, ka tajā vasarā ir tik daudz bērnu noslīkuši upē, un tagad vecāki palikuši vieni, viņu nav, un tad es pēkšņi atcerējos, mans tēvs nomira, viņa arī apglabāja zemē, un viņa tagad nav, un nevienam viņš vairs netraucē. Un man ienāca tādam bērnam tāda doma, ka man vajag darīt to pašu. Jau 7 gadu vecumā? Jā, ka man jāiet uz upi, un jānoslīkst. Un tad es nevienam netraucēšu. Tad visi varēs gulēt, nevajadzēs uz manis bārties, slādēt, kad es jūtos lieka. Un es aizgāju uz tūpi. Un es iekāpu ūdenī,
Es vienmēr, man ūdens asociējās kā caurspīdīgs. Viņš bija caurspīdīgs, tīrs, bet es iekāpu ūdenī un palīdzu zem ūdens, un es ko tu redzēju brūnu, netīru tekošu ūdeni. Jau biju iegājusi, jau domāju, to izdarīt tev. Jā, es jau biju zem ūdens, jau virs, un es tik gāju iekšā dziļāk, un es zināju, ka man tikai jāievelk elpa un viss. Un man vēl tādas domas, kāpēc tik netīrs ūdens. Viņam jābūt caurspīdīgam. Un tad kāds uz mani runāja. Tādī brīdī? Jā, maigā vīriešu balsts man teica, ko tu dari? Tu man esi vajadzīga. Es domāju, kas ar mani runā? Ūdenī. Viņš teica, tu padomāji par to, kas tevi mīl? Vai ko tu mīli? Tu nodarīsi viņam pāri. Viņam tevis dēļ būs jāizlej asaras. Bet tā balsts bija tāda maiga, viņa bija mīloša, jā? Jā. Un viņš teica, tu man esi vajadzīga. Un tad es jutu, ka man kāds vēl kārā no ūdens. Bet, kad es atvēru acis, krastā neviena nebija. Es biju viena pati. Kā pilnīgi jūti rokas, ka vēl kārā? Es jutu tā kā man aiz matiem vēl, bet man matu gandrīz nebija. No slimošanas man bija pat mati izskrituši. Man bija tur pavisam, kā es teicu, jā. 5 mati divās rindās. Ja? Jā. Bet bija tāda sajūta, ka man ir tik daudz, daudz matu, un ka viņš man aiz tiem matiem vēl, un es nejūtu, bet tikai zinu, ka viņš man ir vēl kārā. Tāda sajūta bija. Tas ir brīnums. Jā, un nebija ne sāpi nekā, bet tāda patīkama sajūta. Un tad es atvēru acis un skatos, es esmu krastā. Un neviena cilvēka apkārt nav. Es atnācu mājās. Uz manis visi skatījās, ka es esmu slapja. Man, nu, es vispār nekad negāju pie ūdeņiem. Man bija bailes, jo es, ja es iemērcu ūdenī, nu, augstā ūdenī rokas, man līdz sākās lēkni. Man bija pat tādas, nu, vienkārši laiks mainījās, man bija lēknis. Vēsāks laiks man bija laikums, nu vispār bija, nu kā ārsti norakstīja, teica, ka tur nekā nav dzīvotāji. Un tad man radās tāda doma, ka man ir jāmeklē. Tas ir mans argeņels, kas man ir jāmeklē. Tad radās tā ticība, ka ir kaut kas, jā. Un tu neredzi, bet kurš par tevi rūpējas. Jā, un tad es domāju, lai vienalga, kas ar mani notiks, vienalga, ko par mani runās, vienalga, kā pret mani izturēsies. Man ir mērķis atrast to, kas mani uzrunāja. Mēs visi braucām uz Agnīstes diskotēkā. Kārši viesītē jau, kā saka, jau bija izdejots un visi pazīstami, gan braucām svešas vietas meklēt. Nu, tas sanāca tā vienreiz, kad arī bija ziema, februāri, sārā bija minus 15 grādi. Mēs aizbraucām uz to Agnīsti, kas tur no autobusu, tur pat kultūras nams, pat neģērbos bija, es domāju, rudens vieglā tādā rudens mētlītī, rudens zābaciņus, pliku galvu, kā jau toreiz jaunieši, man bija toreiz 17 gadi. Naudiņa bija līdzi tikai no viesītas uz Aknīstu un atpakaļ ceļam. Un ieejas biļetē un vairāk naudiņas līdzi nebija. Un sanāca tā, ka mēs iekāpām autobusā, lai brauktu mājās, un es tā kā nebiju gulējis. Viņam saku, nu tā, es tagad tur drusku paiešu kādu soliņas atpakaļ autobusā, pagulēšu līdz viesītei. Jūs mani piecelsiet. Un tur bija labs bariņš no viesītes. Gan manas māsas, gan paziņas un draudzenes un domāju, nu, viss kārtībā. Es, protams, aizmigu, un kad es pamodos, bija 7. Un es skatos, mājas, laikam viesīte tuvojas. Un es tā paskatos, un neviena autobusā no mūs eju nav. Atstāju vienu pašu, jā? Jā. Un es aizvēju pie šoferu, un es viņam saku, kur mēs esam? Un viņš tāds, kur jums vajag? Es saku, man vajag viesītē. Viņš sāka uz manis, jūs par zaķi braucāt, un sāka uz manis bļaut, un kā es šitā, un tagad ir Jaunjelgava, un es domāju, ko tu uz manis bļauju? Es tā kā esmu nelaimīgs cilvēks. Kā man tik tā atpakaļ uz mājām? Nu, es izkāpu, protams, Jaunjelgavā. Es biju dusmīga uz visiem saviem viesītiešiem, domāju, kā viņi mani tā uzmeta, vienkārši pameta. Jā. Autobusā, jā, brauc. Bez naudas, bez nekā. Un es sapratu, ka man ir kāda stundiņa kaut kur jānogaida, jo ir tumšs. Es domāju, varbūt ar kādu mašīnu, kaut vai līdz Jēkabpilī tikt, jā, un tad jau kaut vai no Jēkabpils, ja viss ar citu mašīnu varētu tikt uz viesīti. Jaunjelgavā biju kaut kādu agrā bērnībā, nepazinu ne to pilsētiņu nekā, bet sanāca tā, ka bija tikko svaigi uzsnīdzis sniegs. Ārā bija augsts, man bija pliks rokas, bija nosalusi. Bet es sapratu, ka man jāmeklē vieta, kur nogaidīt to stundu ārā, es nevaru palikt.
Un tur, protams, bija gaiši logi, lieli logi. Mm. Mani tas nepiesaistīja, bet es redzēju, ka pretī tur bija tāda maza pelēka mājiņa. Un tur bija tāds maziņš lodziņš koridorā, kurš blāvi atspīdēja gaismu. Es domāju, va tieši uz to māju. Tieši tur, kur tā vismazākā gaismiņa, kur ir tik necila. Va tieši tur gaidīšu to brīdi, ka paliks gaišāks un es varēšu jau domāt, kā tikt mājās. Es iegāju pagalmā, tu biji kluss, tumšs, atvēru durvis. Iegāju koridorā un tur pie kādām durvīm stāvēja tāds mazs soliņš. Domāju, cik labi tā kā priekš manis. Apsēdīšos tur un pasēdēšu. Un es tikai gribu saisties, lai atveras durvis. Turpat. Un sieviete, veca sieviete saka, nu sam boh cibek nam prislal. Es domāju, ko viņa no manis vajag? Viņa saka, zahadī, dočiņka. Viņa saka, sam boh cibek nam prislal. Nevaru saprast, ko viņai no manis vajag, svešs cilvēks. Viņa atvera man aicina iekšā. Un es iegāju iekšā, viņa man uztaisīja karstu tēju. Un viņai bija mājas cepti cepumi. Un es iegāju istabā, kur sēdēja kāds cilvēks pie apaļa galda. Ļoti tādā baltā džemperī adītā jauns cilvēks. Un viņa man uzdeva jautājumu, no kurienes es esmu, ja, un ko es te darot Jaunjelgavā. Un es viņai sāku stāstīt. Es tā nopietni domāju, nu, kas viņa par cilvēkiem. Un es domāju, es tā ātri pastāstīšu, ja, un liks mani mierā. Un es viņam stāstu, es no viesītes, nu tā gulēju, nogulēju savu pilsētu un atbraucu uz Jaunjelgavu. Un viņa saka, nu, šis cilvēks arī ir no viesītes. Un, protams, viņi man sāka stāstīt par Dievu. Es neņēmu to pilnīgi, es domāju, sveši cilvēki, kur es esmu iekļūst. Es tikai domāju par to, kā man nokļūt mājās, ja nevis to, ko viņi man te tagad stāsta. Tas man nav vajadzīgs, labi, viņš nav viesītes, ļoti labi, viņš man palīdzēs tikt mājās. Mana doma. Ja? Un tad viņas, mēs pārēdam brokastis, viņa saka, nu tagad mēs iesim uz baznīcu. Baznīca asociējas ar to, ko mamma dara. Sapršanās. Bet nu jāiet ir mājās, jātiek vakarā. Ja es neiešu, es viņu pazaudēšu mājās, es netikšu. Mēs aizgājām uz kaut kur un aizgājām, jā. Bija kāds kilometrs jāiet, tu nezinu, tas bija Jaunjelgavā. Bija draudzes svētki. Un notika nevis tādā mājā, bet tā kā šķūnī tāda. Jā. Nu tāda ēka likās, nu tā kā šķūnis. Neprastiet. Jā, un mēs iegājām, tur bija ļoti daudz cilvēku. Un viņa tur skaisti dziedāja un runāja, un man likās, ka es nekā nedzirdu. Es esmu iekļūst kaut kur svešos cilvēku, man cilvēku sabiedrība vispār nepatika. Un tas viss notika krievu valodā? Tas viss notika gan krievu, gan latviešu. Tika abās valodās. Bet tik daudz cilvēku tur bija, es domāju, kas tev par baznīcu? Tik daudz cilvēku. Visi smaidīgi, visi priecīgi, visi tādi apmierināti. Un beidzas tas dievkalpojums, visi nāk tevi apķer, spiež roku, bet es biju tā cilvēks, kurš neļaus jau pieskarties nekad. Ja es biju tāds, nē, ne sveicinājos, nē. Viņi mani apmīļo un es domāju, ko viņam no manis vajag? Es viņus nepazīstu, bet viņi visi pie manis nāk klāt, ja sveicinās, prasa, kā iet. Un man palika kaut kā, kas te notiek? Kur es nokļūstu? Kaut kāda vide, kaut kāda... Es sāku uz to skatīties, kad es laikam būšu atradusi to, ko es esmu meklējusi. Kaut kas iekšē radniecisks, jā? Jā, kaut kas ir pazīstams, patiesi tāds, godīgs, bez viltus. Viņi smaida, viņiem nav viltus smaida, viņam patiesi smaids. Un es to redzu, līdz jūtu, ka no viņiem siltums nav. Es domāju, jā, te es iederētos, te būtu mana vide. Te es labi justos starp šādiem cilvēkiem. Es tur sēdēju tā kā pasakā un domāju, kaut es nekad nepamostos. Jā. Tu tā kā pelnrušķīte liekas, jā, uz balli nonāci, jā, jā, pēc visām savām bēdām un ļaunumu. Mm-hmm. Tagad tev Dievs dod tā kā atāpu kaut kādu. Jā, un es skatos un neticu, ka liekas, ka tiešām tā ir realitāte. Ir tādi cilvēki. Vai kaut kas tāds vispār pastāv? Es visu laiku meklēju kaut ko tādu, nevarēju atrast, un te pēkšņi es tā iemesta. Jā, te tas ir. Te pieņem vai nepieņem. Man tas bija tāds, tādu dzīvi es gribu dzīvot tādā sabiedrībā, gribu būt tāda kā viņa.
Un man vienalga, ko tas man prasīs. Vienalga, es atteikšos no visa. Tas vai tas sanāk, ka tas jau arī bija Dieva roka, tas jau nebija tā pat, ka tev bija jānonāk tur, ka protams, tā bija Dieva vadība. To es pēc tam sapratu. Es ļoti maz zināju par Dievu, viņa stāstīja par Jēzus, un man vajadzēja ļoti dziļi to visu, jo izkultivēt sevī, ja, jo es visu laiku gāju, ka man ir tikai sargeņģelis, ja, un kas tas Dievs, man priekš manis bija mammas Dievs, tas baznīcā, kurš nedzīvs Dievs, ja, kuram tikai svētais ūdens, un viss tas tā ir vērtība, ja, bet paša viņa nav. Tā kā nebija personības? Nebija personības, bija tikai vārds, ja, tukšs vārds. Mm-hmm. Un tad viņa man stāstīja to stāstu par Jēzu, ja, kā viņš upurājās mūsu daļu, ka viņš nāca uz zemes un to viņa dzīve, bet neviens man nestāstīja par to, kad arī kristietis ir vienkārši cilvēks, kad arī viņš grēko, ka viņš arī viņš var paklupt, kad arī sātens viņu var izmantot, lai tevi izšaubītu no ticības. Jā. Man viens to nestāstīja. Un tad, kad mēs vakarā nonācām viesītē, tur, protams, stāvēja manas māsas pie pieturas. Viņš man uzaicināja svētdienas dievkalpojumu, protams, ja pateica adrese, viss, kā atnākšot pretī, lai parādītu, kur tas viss notiek. Un, kad es izkāpu no autobusa, es biju priecīga par to, ka viņas mani nepamodināja. Un viņas man tādas, nu, ko, blandoņa, un sāka tur uz manis visādi, ja smieties, izsmiet mani. Es viņam teicu, paldies, ka jūs mani piecāvāt. Paldies, ka jūs mani atļāvāt aizbraukt. Jo es atradu kaut ko tādu, ko visu mūžu esmu meklējis. Es uzskatīju, ka kristieši viņi ir kā eņģeļi, viņi negrēko. Viņi ir tik tīri, viņi ir tik patiesi, jo viņi ir Dieva bērni, viņi nevar grēkot. Tas nav pieļaujams. Un es viņus uzskatīju par tādiem ideāliem, ja? Kad likās svētāk cilvēku nav. Man viens nepateica, ka viņi ir tādi paši kā tu un visi pārējie, ka viņi var sagrēkot, ka sātens var darīt tādas lietas, lai tevi apgrēcinātu starp caur viņiem. Man neviens to nebija teicis. Un tad pienāca tāds laiks, ka man bija jāstais komjonatnē, jo es rindu jau gaidīju, domāju, o, beidzot, es būšu komjoniete. Un tagad man izsauc uz to sapulci un saka, nu tagad tev, un es saku, es nevaru. Kā nevaru? Tu veselu gadu gaidījies, ticu, es nevaru kalpot diviem kungiem. Man ir vietas kungs, kam es esmu gatavu kalpot, un atdos savu dzīvi. Tu par tādiem vārdiem vari tikt cietumā, es saku, bāžiet mani cietumā, es esmu gatava viņa dēļ sēdēt cietumā. Wow, kāda nodošanās. Jā, un viņi uz mani skatījās tā kā uz slimu. Tad es tā kā žestu nesāju krustiņu, tā lai visi redz, kad es ticu Dievam. Jā, ja es ne ar vārdiem, tad jūs redzat, kad es ticu Dievam. Mēs braukām uz dievkalpojumiem, uz Jēkapilu, uz Jaunjelgavu, uz Madonu, jā, uz Gulbenu. Tad mēs bijām aizbraukuši ar jauniešiem mūsu. Un man patika, visi dievkalpojumi patika, tur, kur bija tieši kristīgā sabiedrība. Tur es tā kā elpoju brīvi, dzīvoju savu dzīvi. Bet tas sanāca tā, ka kāds kristietis mani pievīla. Pat nedarot nekā, pat pilnīgi nekā tādu, par ko varētu teikt, ka viņš izdarīja kaut ko sliktu. Bet es pēkšņi ieraudzīju, ka viņš izdarīja kaut ko nepareizi. Kristietis izdara nepareizas lietas. Es viņam tā arī teicu, vai te kristieši vispār kaut ko tādu drīkst darīt? Kā tu var sevi saukt par kristieti, ka tu grēko? Un tas bija priekš manis tāds, kad es uzreiz Dievam pateicu, Dievs, man nav vajadzīga tāda tauta. Es momentāli. Dēļ viena cilvēka. Es pateicu, Dievs, man nav vajadzīga tev kristieši. Un tu man arī neesi vajadzīga. Man bija 18 gadi. Es pagriezu Dievam muguru. Un pateicu, ka es esmu tik spēcīga, ka es pat izdzīvošu bez tevis. Tu man neesi vajadzīgs. Es biju tā vīlusies, ne tikai cilvēkos, bet pat Dievā. Dēļ cilvēkiem. Un es aizbraucu projām uz Aknīsti dzīvot. Strādāju bērnu dārzā, apracējos, un visu laiku bija tāda sajūta, kad Dievs gaida atgriezies. Es domāju, nē, Dievs, es esmu tevi vīlusies, un es varu dzīvot bez tevis, un es dzīvošu bez tevis. Un kad es jūtu, ka viņš man ir blakus, es vienmēr teicu, liec mani mierā, es gribu dzīvot pati. Viņš man visu laiku bija blakus, un es viņu visu laiku jūtu, un es centos darīt visu, lai parādītu, ka es pati visu varu, ja? Ar visām grūtībām iziešu bez tevis, par tevi nepieminot, par tevi nerunājot. Un tad man piedzima vecākā meita, pēc tam otra meitiņa un trešā.
Un tad sākās problēmas. Tad sanāca tā, ka manā vecākā meitiņa sāka slimot. Viņai katru mēnesi, var teikt, viņai bija bronhīts, plaušakarsons vairākas reizes gadā, viņa ar plaušakarsonu, mēs gulējām slimnīcā, un bronhīts tas bija patstāvīgi. Un tad ārsti teica, ka viņai varot būt astma. Tā kā man iedzimts no mācas, domāju, tikai ne to, jebko, tikai ne to. Protams, viņa daudz ārstējās, un es negriezos pie Dieva pēc palīdzības. Es sapratu, ka, es pati nevaru tikt galā, bet pie Dieva negriezīšos. Iešu caur visiem spēkiem, caur ārstiem, caur visu, bet mēs iziesim cauri. Es esmu spēcīga sieviete, visu panesīšu. Viņai bija 6 gadi. Ja bērns man 5 minūtēs izkala tā kā plūme, ja? Tas bija tāds vīrus, kur kā pēc tam es uzzināju, ka Latvijā viņš pats var teikt, tur 0,0% ka cilvēks vispār var saslimt ar kaut ko tādu. Mm-hmm. Mēs izsaucu ātro palīdzību, aizvedu viņu uz Jēkabpili, uz infekcijām. Un viņiem noņem vienreiz analīzes, otrreiz analīzes, un viņi netic. Viņi teica, jūsu bērnam imunitātes nav? Es teicu, ne, manam bērnam nav imunitātes. Tāpēc viņi visu laiku slimo. Viņi ir tik vāja imunitāte, ka viņi nevar pastāvēt ne par vienu slimību. Un viņi saka, jūs varat atvadīties. Jo ar šādu slimību pat sportists neizdzīvo. A bērnam, kuram nav imunitātes, viņi saka, cerības vispār nav nekādas. Viņi teica, mēs nedodam cerību, ka viņi līdz rītam iedzīvos. Un viņi noņem atkal analīzes un rāda to pašu vīrusu, kurš vienkārši izžāvē visu šķidrumu cilvēku organizmā. Un es saprotu, viss, mana spēcīgā māte ir pazudusi, mani spēcīgi ārsti ir pazuduši, Dievs, esi palicis tu viens pats. Mm-hmm. Jāmet lepnums malā un jāgriež pie Dieva. Es, protams, nekritu histērijā, es vienkārši pagriezos un izgāju no slimnīcas. Nezinu, ko ārsti padomāja, bet es nepiegāju pie bērna. Ja? Es vienkārši izgāju vēsu prātu un gāju uz pieturu, lai brauktu uz mājām. Un lūdzu Dievu. Tā bija tā doma iziet braukt uz mājām, lai lūgtu Dievu? Es sapratu, ka man pie viņa jāgriežas, bet man vajadzēja saņemties. Es nevarēju krist panikā, jā, nedrīkstēju redzēt savu bērnu. Jā. Man vajadzēja vienkārši iet un saņemties, izmest savu to lepnumu, kas man iekšā bija. Jo es jūtu viņu, griezties pie viņa, lūgt viņam palīdzību. Es neatceros, kā es aizgāju uz pieturu. Es tiešām neatceros. Bet es atceros tikai, kad es Dievu lūdzu. Dievs, tu redzi, ka viņa ir mana vecākā meita, ka viņa ir visam maziņa, ka viņa ir visa dzīve priekšā. Dievs, paņem mani viņas vietā. Es tad lūdzu, nesaprastama, ko es daru. Tāpēc ņem mani, bet atstāju viņu. Bet pēc tam bija tāda, nē, Dievs, tu mani nevari paņemt. Mm-hmm. Ko viņi bez manis darīs? Visi mani bērni, ko viņi bez manis darīs? Jā. Tu nevari mani paņemt, bet es tev dodu solījumu. Es arī toreiz neizpratu to, ka Dievam nekā nevajag no tevis. Viņam nevajag tev solījumus, ja? Viņam vajag tevi. Bet es, kā Dievu nepazīdam, teicu, es tev dodu solījumu. Kad visi mani bērni kļūs par taviem kalpiem. Es atdošu visus savus bērnus tev kalpošanā. Tikai nepaņemim. Mm-hmm. Manī iestājās kaut kāds tāds nebijas miers. Prieks un miers. Un es domāju, es esmu sajukusi prātā. Nu nevar būt, ka tev bērns uz nāves gultas, bet tu gribi smieties. Mm. Tev iekšā tāds miers, liekas, tik labi tev ir, ja, kad es eju un smaidu, jā, un tur ar bērniem ņemos, un viņi uz mani skatās, jā, un domā, ka es sajuku prātā no bēdām. Mm-hmm. A man dziedāt gribējās. Mm-hmm. Tātad Dievs to deva mierinājumu. Viņš man deva tādu mieru, ka viss ir kārtībā. Ka viss būs labi. Jā, ka viss ir kārtībā. Es visu nokārtošu. Es to nesapratu. Man likās, ka es nojūdzos. Domāju, es esmu sajukusi prātā, tāpēc man ir tāds stāvoklis, tagad man tik uz gārsene pirmais ceļš. Jā. Kā es varu priecāties un ņemties ar bērniem, ja man tur jau varbūt bērns ir miris? Kā es varu būt laimīga, ja man bērns uz nāves gultas? Un es nevarēju saprast to sajūtu, to mieru, to... Tā kā tu visu laiku lido pa gaisu, ja? Tev viss vienalga, ja? Viss kārtībā.
Bet otrā dienā, protams, atkal braucu uz Jēkabpili slimnīcu. Un es iegāju tajās infekcijās ar tādu mieru un tomēr ar tādām šaubām un bailēm. Un tur redzu, nāk tā daktrīte, viņa smaida un smaids viņa līdz ausī, viņa pienāk pie manis un saka, sakiet paldies Dievam, sakiet paldies Dievam, jo tādi brīnumi nenotiek. Pati cilvēks saka, jā, to ārsts. Jā, un es tāda, es saku, es jau saku paldies Dievam. Jā, es nebiju ne tādās emocijās baigās, ja es biju nosvērta, jā, tā kā vienmēr visur. Es saku, es jau arī saku paldies Dievam, tikai viņam. Un tad es pateicos Dievam un es viņam teicu, Dievs, tu zini, kad es pie tevis neatgriezīšos. Bet savus bērnus es tev atdošu. Jā. Jo man likās, es esmu nodarījis Dievam tik daudz pāri, un kad man nav vieta pie viņa. Jā, kad tas lepnums pārauga, jā, un kad es nevaru viņam pārkāpt, bet savu solījumu es izpildīšu. Es tev atdošu visu, kas man ir. Un, protams, es pagāju laiks izšķīros ar vīru, viņš lietoja alkoholu, un bija viņam citas sievietes. Un tad bija tāds laiks, kad man atkal nebija naudas. Samaksāju par visu, bet es nezinu, kā mums tā sanāca, ka mums neatlika. Man liekas, ka bija kāds izlaidums bērnu dārzā. Bija vajadzīgi apģērbs un apavi, un mums pietrūka to mazumiņu līdzeklīšu. Un saprotu, ka jāiet bērnam ir uz skolu. Un kas notiek? Mājās nav maizes, mājās nav nekā, tikai pliks ūdens. Kā tā var būt? Domāju, nu kā es vakar nepamanīju, ka mājās nekā nav bērni. Par pusdienām es nevaru samaksāt, tad meitene uz pusdienām neiet. Bērni pusdienas neēd, viņi līdz pusdienām bērni dārzas, viņas ņem ārā, jo es nevaru samaksāt par pusdienām. Labi, ka tikai to uztur naudu. Un es saprotu, ja viņi tagad paliek bez brokastīm, tad viņi paliek ar bez pusdienām. Viņi nevar visu dienu neēduši sēdēt. Un es atkal esmu izmisumā, un es sapratu, ka man ir tik viena izēja lūgt Dievu. Bet ir tā, jā. Pienāca šis laiks, bet es tā uzreiz padomāju, bet Dievs man no debesīm nenometīs ēdienu, nu muļķības kādas. Bet nu, tā ticība un tā paļāvība, ka Dievam nekas nav iespējams. Un es lūdzu Dievu. Es lūdzu Dievu, es teicu, Dievs, tu redzi, man nevajag nekā no tevis, pilnīgi nekā. Bet es viņus nevaru palaist neēdušu. Kaut vai mazumiņu, vienalga ko. Kaut vai kādu darbu, kur es varu nopelnīt, lai es varu viņus pabarot. Bet tas ir šodien, man vajag tagad, kamēr viņi guļ, man jau vajadzīgi šis ēdiens. Ja? Pus astoņi no rīta, veikali visi ciet, nu, tā, ja tā loģiski padomā, nu, cilvēci, nu, ar ko tu domā? Kur tu dabūsi tagad pus astoņi, kas tev, no kurienes tev nokritīs? Nu, nē. Bet tā ticība, tā lūkšana, ja, kad Dievs var visu. Un es lūdzu un piecēlos kājās, izgāju no tās istabas ārā un dzirdu sit pie durīm kāds. Domāju, tik agri no rīta. Gāju bērnus celt augšā un nepiecēlu vēl. Domāju, jāiet jāatver, kas tur ir. Un es aizēju pie šīm durvīm un atveru vaļā, un tur ir šie kristieši, ko es pazīstu. Un tas vīrietis, ar kuru es Jaunielgavā sastapos, viņš jau bija precējis, viņam bija bērns jau. Un viņi stāv ar divām somām pārtikas. Slavu Dievam! Un es skatos, un tas... Man viņa tādi pasaka, tas nav no mums, tas ir no draudzes. Pagāja vēl kāds laiks, varbūt kāds no mēneša divi, trīs notika tas pats. Es aizmirstu par to pirmo gadījumu, ja? Un atkal bija tā, ka tev mājā nekā nav. Un tu atkal griezies pie Dieva. Bet tu to pirmo gadījumu jau esi izmirts no galvas, cik mēs cilvēki esam ātri, ja? Aizmirstam visu labo. Un es lūdzu Dievu, es vēl neesmu beigusi lūgt sit pie durvīm. Un man uzreiz bažas, nevar būt. Ko tu gaidi, jāsaka tā, ko tu gaidi? Tu tikko lūdzi, ja, un tu tagad saki, nevar būt. Ko tu gaidi? Un es eju ar tādām bažām pie durvīm. Tikai neatkal. Tas lepnums, kas neļauj tev pār kā pāri, ja, sev. Es atveru durvis un atkal stāv tie paši cilvēki. Un atkal ir pilnot. Un atkal pilnas somas, un, nu, protams, ko es varēju teikt, es viņus ielaidu iekšā, bet man bija tik nērti.
Es domāju, kā tu Dievs strādāji? Un kāpēc tieši viņus sūti pie manis? Un tad es baidījos lūgt Dievu. Es zināju, ka viņš visu laiku gaida, kad es ar viņu runāšu. Es vienkārši baidījos no tā. Domāju, es zinu, ka es Dievam kaut ko lūkšu, viņš man dos. Bet ko es viņam pretī došu? Es tak viņam nekā nevaru, man nekā nav. Es nesapratu, ka Dievam nekā nevajag, jo es nekad nebiju mācījusies, cik es toreiz paņēmu. Jau bija pagājuši 10 gadi, kā es biju prom no Dieva, bet viņš visu laiku man stāvēja blakus un visu laiku mani sargāja un darīja visu, ko es viņam lūdzu. Bet es tik... Un tas viss notika mīlestībā. Jā. Parādīt, ka es tevi mīlu. Jā, un es vienalga biju tik lepna un iedomīga, kad nē, es tevi došu savu ģimeni, tikai tu mani neaiztiec. Es jau esmu norakstīta. Norakstīju pati sevi. Kad man likās, ka Dievs dara visu, un es nespēju viņam dot neko, es nolēmu, es nesunāties ar viņu, nelūgt viņam. Man bija bailes, ka vienalga, ko es palūkšu, viņš man tulītās dos. Tā kā ticība uz Dievu bija? Jā, reāla, bet bija bailes, ka es nespēju viņam atmaksāt neko. Jā, es esmu gatava atdot visu savu ģimeni, bet tas ir viss, kas man ir. Vairāk man nekā nav. Bet ir vēl dvēseli? Jā, bet es tajā laikā par to nedomāju. Man bija tāds reāls, ka Dievs darbojas, un viņš visu laiku ir man blakus, bet es tāda bezvērtīga, es sevi uzskatīju par tādu neko. Es tā varēju nodarīt Dievam pāri, un tagad kā es viņu nākt atpakaļ? Tas nebūtu. Tas ir neloģiski, priekš manis tā likās, ja tas lepnums, kas manī izaudzis bija, viņš neļāva man loģiski domāt, ka Dievs ir mīlestība. Man likās, no Dievs tagad no manis gaidīs kaut ko, jo viņš man dod, ko es viņam varu dot pretī. Pēc tam, kad pienāks tāds laiks, kad viņš teiks tagad dod, un es nevarēšu nekā dot, būs ļauni. Tātad sanāk sveta, ka faktiski dzīvē maz bija mīlestības. Nebija vispār. Vispār nebija, tāpēc es laiku bija tā, ka tikai dod man, dodu tev un tādā veidā es. Jā, un likās, ka... Kā uz parādu dzīves. Jā. Es nezināju, kas tas ir mīlestība. It kā tevī viņa bija. Tu viņa gribēji kādam dot, bet neviens viņa neņēma pretī. Jā, un tad mana ģimene, mani bērni bija mana vienīgā sabiedrība. Bija mana vienīgā ģimene, ar ko es varēju dalīties visādās lietās. Ar apkārtējiem es nesaistījos, jo man likās, ka viņi visi nodevēja. Viņi tevi nodos. Vienalga kā? Viņi tevi vienalga nodos, nodarīs pāri. Bet bērni, tas bija viss priekš manis. Mana sabiedrība, mana vide, kurā es dzīvoju. Viss notika ģimenē. Un atkal bija pienācis tāds laiks, kad naudas nav. Viss nauda atstāt aptiekās. Nav ar ko dzīvot. Un ārsti pasaka, bērnam jāēdara veselīga pārtika, gaļa, zivs. Es domāju, kur es varu? Man nav līdzekļu pat maizei citreiz, lai nopirtu kāda gaļa, zivs, muļķības kādas. Bet viņiem veselības nav, viņiem viss tā trūkst. Tad es tā domāju, labi. Dzirdēju, ka cilvēki zvejo zivis tepat kaut kur netālu. Mēžā kaut kā 3 km pa taciņu, dzirdēju, pa turien var ieiet. Man ir saliekamais ritens, mēģināšu atrast to vietu. Bet arī man ir tāda, Dievs, tu redzi, cik man ļoti vajadzīga ir šī pārtika, lai varētu uzturēt savu ģimeni. Lai tā nebija skaļa lūkšana, tā bija klusa iekšēja lūkšana, bet man ir vajadzīgs šis zivis, jo es veikalā nevaru nekā nopirkt. Un es aizbraucu, es attaisīju makšķiri paštaisītu, kaut kādu. Un es aizbraucu uz to purviņu, atradu to ezeriņu, viņš bija pavisam maziņš. Tur sēdēja kāds vīrietis un ķēra zivtiņu skannā, lika tādus nelielus, domāju, oj, kaut vai tādas noķertos, saka, 10 zivju zupai katru dienu man būtu. Un es piesēdos un ņemtu savu tādu mērtu sajūtu, ko es tur blakus pie tā ankulīša. Un es iemetu un izvelku man tādu karpa. Oh, nevar būt! Ankulīte sāk šķielēt, skatīties, kas tur notiek. Es ielieku tajā spainītī, metu atkal karpa. Viņš tā paskaties un aizgāja projām. Jā. Un man tur pa to pusstundu pilns painis. Ar karpām visādām zivju lielām, jā? Tieši ar karpām. Nekādu citu zivju nebija, tikai tās karpas dīķu. A viņam maziņas tādas? A viņam, jā, tās maziņas. Vienkārši zivtiņas. Varbūt mazas karpiņas. Vai, es jau neieskatījos, tik redzēju, ka viņš tādas mazas tur kanniņās vieda. Es atbraucu mājā pilns painis. 6:00 aizbraucu, jau pus 8:00 mājās esmu. Vesel mēnesi.
Es braucu zvejot, man katru rītu bija spainis ar karpām, bet tas bija tāds. Tāda svētība, ja liekas, nu kurienes viņas nāk? Tikai iemet, viņai jau ir. Iemet, ir. Katru rītu. Tā kā ja es teicu Pēterim, aizēj iemet un dabūs zivu, jā, tad būs iekšā. Jā. Mana meita vecākā atkal saslima. Cik gadu vecumā? 13 gadi viņai bija. Un viņa saslima ar gripu. Un viņai sākās komplikācijas. Viņai plaušās sāka krāties ūdens. Viņa veselu mēnesi ar lielu temperatūru nogulēja, un ārsti nevarēja nosist to temperatūru. Un tad, kad teica, nu taisīt operāciju nedrīkst, jo viņai nav imunitātes, viņa neizturēs tādu operāciju, lai dabūtu ārā visu to ūdeņu šķidrumu. Un vienīgais gaidiet, kad viņa noslīgs tajā ūdeņā. Tāda atbilde bija no ārstiem. Ko man darīt atkal? Jā, griež atkal pie Dieva. Protams, kad lūdzu Dievu, es saku, Dievs, tu redzi, es esmu bezspēcīga, un ārsts arī bezspēcīga. Vienīgais tu vari palīdzēt. Uz ko visa cerība. Mēs viņu aizvedām uz Jēkabpili. Pēc nedēļas viņa bija mājās vesela. Un nevajadzēja viņa ne operāciju taisīt nekā. Brīnums. Jā, Dievs viņu dziedināja otrreiz. Es Janai teicu, Janai, nekad neaizmirsti. Nekad neaizmirsti, kā Dievs tevi ir dziedinājis. Jā, cik viņš ļoti mīl tevi. Tā kā viņam bija 18 gadi, viņa aizgāja pie mācītāja. Un saka, ko lai es daru, kā lai es ar mammu runāju. Viņa saka, nu kāda tev problēma? Kā lai es mammai pasaku, es gribu nokristīties. Viņš teica, nu es ar tavu mammu parunāšu. Viņš atnāca pie manis un saka, nu zini, ir tāda lieta, ka Jāna grib nokristīties. Es domāju, nevaru būt. Es viņam saku, tu zini, cik es ilgi to gaidīju? Tā bija mana vēlākā vēlēšanās, lai viņa nokristītos. Bet pati, Sveta, tu? Nē, es teicu, ka es atdošu visus bērnus, bet pati nē. Pati nē? Nē, pati pateicu, ka nē. Jo es jutu, ka es izdarīju tādu lietu, ko nevar piedot. Jā, ka es atteicos no Dieva. Es sapratu, ka es Dievam neesmu vērtība. Bērni, jā. Viņš par bērniem rūpējas par maniem. Viņš viņu dziedina, jā. Viņš dara visu, lai viņam būtu labi. Bet pašā arī svētība. Jā, bet es to neuzskatīju, ka tas ir priekš manis. Es uzskatīju, ka tas ir priekš viņiem. Dievs, es viņiem sādevu, un tad Dievs par viņiem arī rūpējas. Jā. Es tikai esmu maliņā, kas paprasa, kas viņiem ir vajadzīgs. Tā es jutu tajā laikā, jā. Un tad, kad viņa kristījās, viņa bija ļoti slimīga. Bija ļoti vāja imunitāte, un tas bija septembris 11. 2002. gads. Un es viņai saku, nu, tu saslimsi. Salnas, tomēr septembris. Un... Tas bija ārā? Ārā, ezerā. Jā, un zālīta balta, saulīta kā vēl, jā, un salniņa. Es saku, tu saslimsi. Mēs paņēmām segu karstu tēju, jā, lai dvieļus lielos. Un aļrācām visa draudze pie ezera. Toreiz kristījās divas meitenes, viņa un vēl vienu viņas draudzeni. Un, kad izkāpa tā pirmā meitene un tā ūdens, viņa bija nosalusi zili lillā. Viņai bija tāda zosāde, es domāju, nabaka bērns. Un tagad Janai jākāp, es domāju, kas ar viņu notiks? Es baidījos no tā. Tad, kad viņa iekāpa ūdenī, viņa nokristīja, viņa, kad nāca ārā, viņa kūpēja. Viņa vienkārši kūpēja, ka kāda tvaiki nāca. Bet es redzu, ka viņa kūp, ja? Bet neizprotu, ko tas nozīmē. Un mēs viņai metam dvielu, viņa met nost un saka, mamma, man ir karsti, es deku. Un viņai tecēja silts ūdens no piedruknē, viņa pilnīgi visa kūpēja, es teicu, nu kā tas var būt? Viņa saka, man nevajag nekā, es gribu izģērties, man ir karsti. Brīnums. Jā. Un mēs aizbraucām mājās, viņa nesaslima, mums uzreiz tad 10. Bija mēģinājums un dievkalpojums, es domāju, kas tas bija? Ja viņa nevis tā kā no augsta ūdens izlīd, bet tā kā no karstas dušas. Pēc gada nokristījās mana otra meita, pēc gada nokristījās mana trešā meita. Un tad Juris pienāca pie manis, viņa teica, Sveta, ko tu gaidi? Es teicu, ka nokristīsies visi mani bērni. Un manā jaunākajā meitai bija 5 gadi. Un viņš teica, tu zini, ka rīt jau var būt par vēlu. Tu vari nokavēt. Es domāju, stop. Tas mani tā kā sabiedēja. Pēc rīt var būt par vēlu. Tu negaidi. Es domāju, jā, jāsāk domāt, bet kā? Nu, kā es tagad nākšu atpakaļ pie Dieva, vēl kristīšos, jā? Es esmu
atstumus, viņa tik daudz gadus, jau 20 gadus gandrīz jau. Bija tāds gadījums, ka manai meitai mazajai bija 4 gadi. Viņa nekad nebija dzirdējusi par nāvi. Nu, nekad. Un sanāca tā, ka mēs visi sēdējam un vērojam, kā viņa spēlējas. Viņa bija viena pati, viņai patika vienai spēlēties. Mēs visi sēdējam un vērojam. Un tad viņa piecēlās tādām augstām melnām acīm, pienāca pie manis un teica, pēc 7 gadiem tu gulēsi zārkā, tu būsi mirusi. Šitā te? Jā, un mēs visas tādas meitenes uz manis tā skatās, sabijušās. Es nevaru saprast, es redzu, ka tā nav viņa. Viņa acis melnas, izplūdušas, un viņa man saka šos vārdus. Tā kā Sātans savu viņu, ja? Jā. Attiecībā uz tevi, jo tu neesi ar to kungu, tātad Sātans tur, un viņš grib savu plānu piepildīt. Jā, viņa saka, pēc 7 gadiem tu gulēsi zārkā, tu būsi mirusi. Maz bērni, 4 gadu vecs, kaut ko tādu atnāca, pateica, pagriezās, aizgāja, apsēdās un spēlējās tālāk. Tā kā nekas nebūtu noticis. Un es nepievērstu tam uzmanību, es domāju, muļķība. Es tam neticu, tā ir muļķība. Un bija pagājuši tie 2 gadi jau, jā, un kad jurists teica, rīt varbūt par vēlu, padomā. Un es nolēmu tajā rudenī nokristīties. Bet bija grēksūns, takšu kristība, ne jau tikai kristība, bet vajag arī iepriekš grēksūns. Protams, tādā. Mēs arī bija pie jūra grēksūns, viss bija, viss kā vajag. Viņš man nokristīja, un tā kā es kāpu ārā, tad no manis kūpēja tādi tvaiki. Man palika tik karsti, es jutos, ka es būtu izkāpis no karstas vannas. Es sajūtos tieši tāpat kā Jana. Un meitenes arī ar dvieļiem stāv, lai mani sasildīt. Es viņam saku, nevajag, man ir karsti. Es saku, redziet, man karsti, karsts ūdens tek no piedurknēm. Ja? Te es sajūtu to, ko Jana toreiz sajūta. Ja? Kā es, kāds karstums ne manis nāca ārā. Mm-hmm. Ja, tas bija, tomēr, abi tāda svētība. Tu nokristījies, tu esi draudzē, jā. Bet tu apsēdies un tagad vienkārši neko nedari, vai tu tomēr esi aktīva kalpošanā? Jā, es nesen beidzu Timoteja skolu, es esmu svētdienas skolas vadītāja un svētdienas skolas skolotāja. Man ir svētdienas skola, kur ir ap 50 bērniem. Mums ir 5 grupiņas, es kalpoju svētdienas skolā, es kalpoju zupas virtuvē. Nometnēs. Jā, dažādās pasākumos, kuri nepieciešams, nu, es vispār vadu, strādāju ar bērniem daudz, jā, tas ir tā kā mans aicinājums. Tu esi jau māte, kurai bērni jau ir izauguši, jau tā kā putiņi aizlidojuši un kaut kur veido jau savu dzīvi, jā, bet tava dzīve tu vienu pati, tomēr cilvēkam nav labi būt vienam un to laikam lūdzu, tomēr, lai Dievs tev sūta palīgu un tev jau, nu nezinu, vai to vecumu var saukt, ja? Vai tu pat nosauksi, cik gadi ir? Jā, man ir 49. Jā, un? Un mēs šajā vasarā taisos precēties. Mm-hmm. Un sanāca tā, ka, ja es arī agrāk domāju, kad viss, es pasaulē dzīvoju, man bija tādas attiecības sliktas, kad Dievs vairs ne, nekad. Bet tā bija tādas klusas domas, bet ja sastaptu īstu kristieti, ar kuru varētu kalpot, kuram būtu vienoti Dievā, jā, bija tādas klusas tā kā domas, nezinu, vai tās bija lūkšanas, bet Dievs, tu redzi, vai man tas ir vajadzīgs, vai man tas nav vajadzīgs, jā, tu lemsi, es vairs neko negribu, jo es uz to vairs vispār tā. Ja bija kādreiz tādas domas, var būt cilvēks, tomēr bērni izaugs un tu paliksi viens, ka būtu otrs, ar ko gan Bībeli lasīt, kā mēs to tagad darām, ja, gan sarunāties, gan lūgt atbalstu, otrs plecs tomēr ir drošāk. Dievs parūpējās arī par to. Dievs parūpējās, lai sastaptu kādu cilvēku, kurš neesmu vienaldzīga. Kurš man bildināja. Tā kā, es domāju, ka cilvēki, kuri domā, ka viss ir beidzies un nav cerības, tās ir muļķības. Dievs viss sakārto tā, kā tev būs labāk. Un savā laikā. Ne tad, kad tu gribēsi, ja, tur savā, bet tad, kad tev viss ir nokārtots un tu jau vari sākt turpināt kalpot, ja, varbūt savādākā. Veidā, varbūt tas būs efektīvāk, ja?
jo tas laiks ir pagājis. Ja? Tu esi pierādījis, kaut ko parādījis, ja? Kaut ko pieņēmis jaunu. Esi izpratis, ja? Esi daudz lasījis, sapratis. Un nobriedis garīgi. Nobriedis, jā, un tu saproti, ka Dievam nekas nav iespējams. Okay. Kad viņš ir tā mīlestība, ja cilvēks, viņš ir cilvēks. Un viņš var kļūdīties, maldīties, ja? Bet Dievs nekad nekļūdās.